Jaunā CSDD ēka Talsos darbojas jau gandrīz mēnesi. Pie apstākļiem pamazām pierod darbinieki, taču daudzi apmeklētāji joprojām jūtas samulsuši par jauno kārtību. Autovadītāju apliecību saņemšana, automašīnu reģistrācija un citas vajadzības. Vienreiz gadā spēkratu lietotājiem jāpaviesojas arī tehniskās apskates vietā. Jaunā kārtība paredz numuru sistēmu. Es pirmo reizi šogad CSDD Talsu nodaļas vadītājs demonstrē, ka vispirms jebkuram apmeklētājam jādodas uz jauno ēku un nospiežot pogu, jāsāk sekot numuru sistēmai. Jebkura operācija, ja mēs gribam veikt, arī pat, ja mēs gribam kādu konsultāciju, mēs nospiežam jebkuru no šīm pogām un saņemam numuriņu. Ja? Numuriņš ir tas numuriņš, kas mūsu dispečera punktā, kas arī nosaukts vienlaicīgi ir par kasi. Tālāk kasiera, kas ir arī informātori, šo klientu nozīmē uz jebkuru citu vietu, kur viņš saņem jaunu numuriņu. Daudzi apmeklētāji apgalvo, ka skaitļi problēmas nesagādā, jo pie šāda veida sistēmas pierasts jau bankās. Sakiet, lūdzu, kā jums patīk tā jaunā numura sistēma? Nu, labi. Man vispār jābrauc tagad ir. Ā, jums jābrauc, ja? Jā. Bet tas atvieglo autovadītājiem? Nu, jā. Jāstāv tam gan ir garajā rindā. Tas ir baigi labi. Kas tur labs? Nu, nav jāstāv rindā, dzīvā rindā briesmīgi un nezinu, tā paņem savu numuriņu, var kaut kur aizbraukt par to laiku, kad kafiju iedzer, paēst un tā. Bet nebija tāds sākuma apjukums, kur man tagad jāiet, nē, kas man jāgaida? Nē. Pat plus ir tas, ka tagad var tikt arī pie karstas kafijas. Ā, nu jā, nu redzi, ir. Es foršs, jauns automāts. Es tā kā jauns ir jauns. Bet nav apjukums, kur jāiet, kas jādara? Nu, nav tad bērni mazi, nu jāiet un jāskatās, kas uzrakstīt, tur jāiet, jā. Līdzīgi kā iepriekš, steidzīgākajiem autovadītājiem ir iespēja tehniskās apskates laiku pieteikt arī iepriekš. Taču pārējiem, vadoties pēc sava kārtas numura, jāgaida vai no ēkas iekšpusē vai arī savā automašīnā. Stāvvietas mums ir divas, mums ir vieglo automašīnu stāvvieta, kas ir šeit pat priekšā, un ielas malā ir kravs un autobus stāvvietas. Tiklīdz uz tablo parādās atbilstoši viņa numuriņš, viņš no stāvvietas, kur ir novietojis savu automašīnu, dodās taisnā ceļā apskaša stacijā. Tāpat klientiem ir iespēja daudzas funkcijas veikt, neatejot no sava rakstām galda un datora. Atliek vien reģistrēties CSDD mājaslapā un atrast sadaļu e-pakalpojumi. Tiem, kam ir interesi par to, cik viņiem ir, teiksim, sodpunktu uzskaits sistēmā, cik ir uzskaitīts, cik ir kādi transporta līdzekļi, kādi ir nodokļu maksātāji. Un gūt informāciju par sevi, dažādas darbības veikt, teiksim, norakstīt transporta līdzekli vai piereģistrēt velosipēdu un tā tālāk. Tur ir diezgan plašs klāsts, es iesaku to papētīt, izmantot un gūsiet. Gūsiet laika ietaupījumu. Tie autovadītāji, kur saviem spēkratiem tehnisko apskati vēlas iziet sestdienās un ceturtdienu vakaros no 5 līdz 7, jāceras, ka maksājumi veicami līdzīgi kā iepriekš vecajā apskašu stacijas kasē. Dace Mīriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.